Valdība šodien pagarināja Strādiņa slimnīcas būvprojekta termiņu līdz nākamā gada 1. Jūnijam, kā arī atļāva Veselības ministrijai būvniecības sadārdzinājuma sekšanai izmantot līdzekļus no Eiropas fondiem. Tajā skaitā no nākamā perioda un tas savukārt samazinās nākotnē pieejamo fondu apjomu. Slimnīcas būvniecības sadārdzinājusies par vairāk nekā 16 miljoniem eiro. Lai gan valdības vadītājs šīs dienas sēdē izteica šaubas par sadārdzinājumu pamatotību, proti vai tas nav noticis kavēšanās dēļ, valdība tomēr lēma ļaut Veselības ministrijai sadārdzinājumu sekšanai izmantot Eiropas fondu naudu. Mums tagad likumos un procedūrās ir tas, ka slēdzot šādu būvniecības līgumus no šodienas arī visas priekš ir jābūt paredzētai, teiksim, kā notiek šī te cenu indeksācija, tai skaitā uz leju ejot vai uz augšu, nu, kad šādu gadījumu nākotnē nevarētu vai viņam nevajadzētu atkārtoties. Premjeris pauda, ka slimnīcas vadība atbild par to, vai līgumi ir noslēgti pareizi un vai summas atbilst objektīviem kritērijiem.